mīlestībai. Un varētu uzdāvināt, ka mieta, mirkli, ka mazai nejaušībai, kas liek mums satikties, lai mēs būtu kopiem kopā. Mīlestība tā ir vislielākā bagātība, tā ir līdzīga dārbakmenim. Bet to nevar uzlabāt ar samu poderētā lādītē, lai atvērt un par to patriecātos. Mīlestība ir kā putra, kuru vajag ļoti ilgi un ļoti neatlaidīgi sākt. Šodien 2013. gada 11. maijā Latvijas valsts radio un televīzijas centrā laulību reģistrē. Kalaus Ivo dzimis 1979. gada 8. oktobrī Rūjienas novadā. Laulīgava Roze Sandra dzimis 1979. gada 5. novembrī Dobeles novadās. Pēc laulībām vienošies turpmāk dzīvē saglabāt katrs savus vārdu. Vīram Kamals, sievai Roze. Par lieciniekiem esam ierakstījuši teikšēnu Arti un Kamali Mariku. Vai pareizi ir sastāvījis protokols un vai jūs labprāt stājaties laulībā? Es lūdzu šodien atbildēt Līgavu pirmā. Gribu dzirdēt vārdiņu jā. Jā. Līga vai? Jā. Es lūkšu jūs protokolu parakstīt. Lūdzu, Līga vas lūdzu, Līga vai jūs parakstīt. Latvijas Republikas vārdā pasludinu jūsu laulību par noslēgtu. Jūs par vīru un sievu. Un šodien es lūkšu apmainīties ar mūsu senajiem mīlestības un uzticības simboliem laulību gradzeniem. Es lūkšu vedējus paturēt palikni. Lūdzu, vīrs rotājiet savu sievu. Es lūkšu sieva uzvelciet gredzenu savam vīram. Nesājiet to ar uzticību un cieņu. Laimīgi šodien un daudzus, daudzus gadus.
Tā kā mums bija ideja.